Sabiedriskajā transportā ir ieviesta obligāta prasība lietot aizsargmaskas, pilnībā nosedzot degunu un muti. Tas attiecas uz visiem pasažieriem. Pašvaldības policijai ir uzdots uzraudzīt prasības izpildi, tostarp veikt reidus autobusos un tramvajos. Pašvaldības policijas darbinieki norāda, ka viņu galvenā funkcija nav iebiedēt vai uzlikt naudas sodus tiem, kas kādu iemeslu dēļ atrodas sabiedriskajā transportā bez maskas. Pirmām kārtām tā ir pasažieru drošības nodrošināšana un skaidrojošas pārrunas. Kopš šī mēneša sākuma pašvaldības policijai šādas pārrunas bija jāveic ar vairāk nekā 800 iedzīvotāju. Sākot no 1. oktobra, kad tika ieviesti šie noteikumi, ja, vajadzētu pateikt, ka lielākā daļa iedzīvotāju maskas izmanto, ja, un pašvaldības policijai nav mērķis sodīt. Mēs informējam cilvēkus, ka masku izmantošana ir obligāta sabiedriskajā transportā, ja, un sodīt personas tas ir galējais tāds, kad jau personas atkārtoti neizpilda likuma noteiktās kārtības. Saskaņā ar pašvaldības policijas un Daugavpils satiksmes darbinieku novērojumiem, pasažieru vairākums ievēro pašreizējās prasības un lieto tieši maskas, nevis lakatus vai citus līdzekļus elpceļu aizsegšanai.